Tagad mēs lasīsim pasaku Sniegbaltīte. Reiz dzīvoja daļa un labsirdīga princese, kuru sauc par Sniegbaltīti. Viņai ļoti patika rotaļāties ar zvēriņiem, kas mitinājās mežā netālu no pils. Katru brīvu brīdi viņa tos apciemoja. Sniegbaltītes pamāte karaliene bija ļoti augstprātīga un allaž vēlējās būt pati skaistākā. Pamātei bija burvju spogulis. Viņa tam katru dienu vaicāja: Spogulīt, spogulīt, kura šai karaļvalstī ir visskaistākā? Un spogulis vienmēr atbildēja: Jūs, mana karaliene! Reiz spogulis teica, ka skaistākā ir Sniegbaltīte. Karaliene ļoti sadusmojās un pavēlēja medniekam aizvest meiteni uz mežu un nonāvēt. Taču medniekam bija Sniegbaltītes žēl, un viņš ļāva tai aizbēgt. Visi zvēriņi skrēja meitenei līdzi. Sniegbaltīte bija apmulsusi, satraukta un ļoti nogurusi. Viņa klīda pa mežu, līdz ieraudzīja kādu mazu namiņu. Viņa pieklauvēja un gāja iekšā, cik savādi. Mājiņā viss bija tik maziņš un sīciņš. Pagurusi no ilgās staigāšanas, Sniegbaltīte apēda to mazumiņu, ko atrada, un aizmiga. Kad pārradās saimnieki, 7 rūķīši, kur strādāja raktuvēs, viņi bija ļoti pārsteigti. Pamodusies Sniegbaltīte izstāstīja viņiem savu skumjo stāstu. Rūķīši lūdza, lai viņi paliek dzīvot kopā ar viņiem mazajā namiņā. Sniegbaltīte varētu gatavot viņiem vakariņas un rūpēties par māju. Kādu dienu ļaunā karaliene atkal izstaujāja spoguli. Tā viņa uzzināja, ka Sniegbaltīte ir dzīva. Viņa noskaidroja, kur meitene dzīvo, un devās tur, pārģērbusies par večiņu. Pamāte iedeva meitenei saindētu ābolu. Kad rūķīši vakarā atnāca mājās no darba, viņi atrada meiteni guļam uz grīdas. Mazie vīriņi domāja, ka Sniegbaltīte ir mirusi. Raudādami aiz bēdām, viņi apguldīja meiteni kristāla šķirstā un nolika to meža vidū. Viņiem garām jāja princis baltā zirgā. Viņš gribēja zināt, kas ar meiteni noticis. Rūķīši izstāstīja bēdīgo atgadījumu. Princim bija žēl skaistās meitenes, un tas viņu noskūpstīja. Tad Sniegbaltīte pamodās. Princis un Sniegbaltīte acu mirklī viens otrā iemīlējās. Pēc dažām dienām viņi apprecējās, un abi dzīvoja laimīgi visu mūžu. Piesekojiet kanālam, ja gribat dzirdēt vēl pasakas.